Pēdējos gados Madona kļūsi vēl košāka un sakoptāka. Pilsētā redzamas jaunas, krāsainas un koptas puķu dobes un mazās arhitektūras formas, kas priecē gan vietējos iedzīvotājus, gan pilsētas viesus. Par pārmaiņām pilsētā jāpateicas ainava arhitektei Agnesei Silupai, kas ciešā sadarbībā ar īpašumu uzturēšanas dienestu un māksliniekiem domā, skicē, projektē un realizē pilsētvides ainavu plānus. Visas izlūgotās idejas viņas atnāk spontāni. Savukārt, kas attiecās par realizāciju un šo te mērķu sasniegšanu, tas daudz, kas ir atkarīgs no kopējā novada finansiālajiem līdzekļiem un iespējām. Kā ainava arhitektei Agnesei darba pietiek cauru gadu, jau rudenī tiek veidotas puķu dobes, kas priecē pavasarī, savukārt vasarā top kaldinātas idejas Ziemassvētku laikam. Kā ainava arhitekts strādāju ne tikai pie Madonas pilsētas, bet arī esmu piesaistīts kā speciālists visā novadā. Un šīs ieceres arī tie plānotas un realizētas tuvākajos pagastos. Viena no pēdējiem darbiem tas ir Sarkaņu pagastā bibliotēka ārā lasītava un apsādījumu ierīkošana. Savukārt pilsētas centrālais saiet laukums šajās dienās ticis pie dizainiski neparastiem un acīm tīkamiem puķu podiem, bet vecie, kas gadiem kalpojuši, nu raduši jaunu mājvietu autoostas apkārtnē. Lai veidotos vienotā mazo arhitektūras elementu saskaņa saiet laukumā, bija nepieciešamība pēc stacionārā puķu podu nomaiņas. Uzstādījums bija ordināla darbs, kas vienlaikus eksponētos kā vides objekts. Veidols sasaucās ar visiem esošajiem maziem arhitektūras elementiem saieta laukumā. Galvenokārt tas ir latenas ar kupoliem. Un jāatzīst arī krāsu nianses, formas un tā kopīga vienota saskaņa. Formās neierastie podi, kas ierokot zemē atlieti betonā un svar vairāk kā 300 kg, veidoti mākslinieka Imanta Spridzāna darbnīcā Cēsvainē. Jāatzīst, ka dizainiskais veidols ir aizgūts no Amerikas pilsētas vidē esošiem puķu traukiem, taču ar mūsu mākslinieka interpretāciju mēs esam iegūši jaunu formu un eleganci. Šajā gadījumā šis ir pieskaņots saiet laukuma vai ne laternām, un Amerikas šīs formas, viņas nekopējo tika uzveidotas savādāk, lai nebūtu plaģiātisma un lai būtu kaut kas savs. Imants ir mākslinieks ar savu skatījumu un īpašu māksliniecisko pieeju. Viņš alaž ģenerē jaunas idejas un nepārtraukti gatavs mesties jaunos projektos. Tādēļ darbs pie puķu podiem no viņa prasīs nevien radošo pieeju, bet arī pacietību. Jo sastiprinot viena poda atliešanai nepieciešamās 12 formas, saskrūvēt un atskrūvēt viennācies 113 skrūves. Posms no vilkās no aprīļa līdz pa šim brīdim. Un tas ir tā kā es piekrītu divus, vienu kaut kādu objektu un tad atkal kaut ko citu, bet ja tev jau sākas kaut kāda ražošana, man labprātāk to, tāpat ar te pašiem gaiļiem, trīs jau padaudz, viens okei, viens puķipots okei. Bet tiki galā? Kā parasti. Kā stāsta Agnese, sadarbība ar mākslinieku Spridzānu ainava arhitektei izveidojusies visnotaļ cieša. Kopīgā darbā tapuši lieldienu noformējumi pilsētas ielās, Madonas mākslas skolas plāksnes, simboliskais Madonas gailes dažādos atveidos un citi pilsētvides objekti. Imants Spridzāns ir talantīgs cilvēks mākslinieks ar zelta rokām, kurš strādā ar daudzveidīgiem materiāliem, sākot ar koku, beidzot ar betonu. Un tā ir viņa priekšrocība, mums prieks ar viņu sadarboties. Puķu podos, kas tapuši kā dāvana Madonas pilsētas 90 gadai un skolēniem 1. septembra svētkos, jau iestādītas puķes un dekoratīvi augi. Kā uzsver Agnese, jācer, ka madonieši būs saprotoši un cienīs paveikto darbu saudzējot to.